Labdien! Tā kā pēdējo nedēļu laikā paralēli Saeimas vēlēšanu trakumam, diezgan skaļi no dažādām pusēm izskanēja viedokļi par diasporas likumā ietverto diasporas definīciju. Vēlos viesu skaidrību, kas tad īsti notika un kā, manuprāt, mums būtu jāvirs tālāk. Tātad ir runa par diasporas likuma projektu pirmo pantu, precīzāk par pirmā panta pirmo punktu – diasporas definīciju. Tad ārlietu komisijas piedāvātā versija un Saeimā aizvadītajā nedēļā otrajā lasījumā apstiprinātā versija skan šādi. Diaspora ir ārpus Latvijas pastāvīgi dzīvojošie Latvijas pilsoņi, latvieši un citi, kam ir saikne ar Latviju, kā arī viņu ģimenes locekļi. Lai gan definīcija ir ļoti problemātiska, vēlējāmies, lai diasporas likums neiestrēkst un lai apņemšanās pieņemt diasporas likumu 12. Saeimas sasaukumā tiktu izpildīta. Tāpēc gan es, gan Nacionāla apvienība likumu atbalstīja otrajā lasījumā. Bet tomēr paskaidrošu, kāpēc varat sagaidīt koriģētu definīciju trešajā lasījumā. Tātad, kā zināms, likuma termina skaidrojumam ir jābūt precīzam un skaidram, jo tā mērķis ir nevis sarežģīt, bet vienkāršot likuma uztvēršanu un darbību. Laikā starp pirmo un otro lasījumu esam izgājuši cauri trīs versijām. Pirmajā lasījumā pieņemto pirmo ārlietu komisijas atbalstīto un otro ārlietu komisijas atbalstīto, kas ir arī pieņemta Saeimas sēdē otrajā lasījumā. Pirmajā lasījumā Saeimā apstiprinātā diasporas termina definīcija, tā ir definīcija, ko piedāvāja diasporas likumprojekta darba grupa, iesniedzot likumprojektu izskatīšanai Saeimā. Tā skanēja šādi. Diaspora ārpus Latvijas pastāvīgi dzīvojoši Latvijas piederīgo kopienu un indivīdi, kuri savu piederību saista ar Latviju. Saeimas juridiskais birojs norādīja, ka šī redakcija, lai arī plaša un iekļaujoša, bija juridiski nekorekta, neskaidra un subjektīva. Tāda vārda kā Latvijas piederīgo kopiena nav lietota ne starptautiskajos līgumos, ne normatīvajos aktos. Vārdi indivīdi, kuri savu piederību saista ar Latviju, ietver pašu identificēšanos. Tas ir, ja piemēram, kāds ir latviešu operas fans ārvalstīs, teorētiski šī persona varētu sev definēt kā Latvijas diasporu. Ņemot vērā nepilnības ārlietu komisija uzsāk darbu pie precizētās redakcijas, un tam veltīja divas komisijas sēdes, tikai viena panta vienam punktam. Otrajā lasījumā ārlietu komisijā, kopīgi izstrādātā un atbalstītā diaspora termina definīcija, kuras formulēšanai veltījām divas komisijas sēdes septembra sākumā un pret kuru klātesošiem diasporas organizācijas pārstāvjiem iebildumu nebija, sākotnēji otrajā lasījumā apstiprinātā diasporas definīcija skanēja šādi. Diaspora ārpus Latvijas pastāvīgi dzīvojošas personas, kuri ir Latvijas pilsoņi vai latvieši un to ģimenes locekļi. Gan komisija, gan Saeimas juridiskais birojs piekrīt, ka šī diasporas termina definīcija ir pietiekama šaura un ir juridiski korekta. Tātad tikai tika novērsti iepriekš minētie riski un definīcija būtu iekļaujama likumprojektā. Arī Nacionālās apvienības ieskatā šī bija viskorektākā definīcija. Bet tomēr ar to viss nebeidzās. Noslēdzoties visu otrajām lasījumam saņemto priekšlikumu izskatīšanai, no providus tika saņemta diasporas organizācijas vārdā pausti iebildumi, kuru dēļ ārlietu komisija vēlreiz atgriezās pie definīcijas caurskatīšanas, tā kā vējot likumprojekta virzību. Skaidrs, pēc tam, kad atlikām komisijā lemšanu par otrajā lasījumā izskatītajiem priešlikumiem, nākamajā nedēļā saņēmām oficiālu vēsturi no Eiropas Latviešu apvienības, nu jau var piedāvāt paplašināto redakciju. Un pretēji ārlietu komisijas apstiprinātai redakcijai, šī redakcija tika pārskatīta un attiecīgi iebalsots juridisks brāķis. Proti, jaunā un ārlietu komisijas apstiprinātā redakcija tagad skan šādi. Diaspora ārpus Latvijas pastāvīgi dzīvojošie Latvijas pilsoņi, latvieši un citi, kam ir saikne ar Latviju, kā arī viņu ģimenes locekļi. Pievērsiet uzmanību šķietami mazajam, bet fundamentālajām korekcijām – vārdiem citi, kam ir saikne ar Latviju. Juridiskais birojs sniedza konkrētus argumentus, lai norādītu uz definīcijas neatbilstību. Tas ir juridiskais brāķis. Vārdi citi, kam ir saikne ar Latviju, ir neskaidri. Saikne var būt dažāda – ģimeniska, sociāla, profesionāla, vēsturiska,
ekonomiska, emocionāla, juridiska. Tāpat tā var būt gan subjektīva. Piemēram, pati persona izvēlas, vai būs diasporas loceklis vai nebūs. Piemēram, patīk latviešu basketbols, futbols, Latvijas daba un tā tālāk. Gan objektīva. Turklāt jājautā, vai tas vien, ka kādam ir objektīva saikne, nozīmē, ka viņš ir diasporas loceklis. Ļaujiet paskaidrot. Piemēram, objektīva saikne ar Latviju ir arī nepilsoņiem, kā arī personai, kurai izsniegts bēgļu ceļošanas dokuments, persona, kurai ir izsniegta uzturēšanās atļauja, persona, kura ir izdarījusi noziegumu Latvijā, par kuru attiecīgi saņēma sodu un izcietusi šo cietumsodu Latvijā, persona, kura veic komercdarbību Latvijā, kā arī teorētiski pat bijušie PSRS militāri personas, kas padomju gados atradās Latvijā, ir objektīvi saikne ar Latviju. Tā tiešām, jūsuprāt, ir Latvijas diaspora. Nedomāju viss. Skaidrība un precizitāte diasporas termina gadījumā īpaši ir svarīga tāpēc, ka diasporas likumā ir paredzēta virkne atbalsta pasākumu diasporas locekļiem. Piemēram, atbalsts komercdarbības uzsākšanai, labvēlīgs nodokļu režīms ārvalstīs izmaksātajām pensijām, Eiropas Savienībā un Eiropas ekonomikas zonas valstīs veikto sociālo iemaksu ņemšanu vērā, aprēķinot maternitātes, paternitātes un vecāku pabalstu. Atvieglot kārtību bērnu uzņemšanai izglītības iestādēs pirms remigrācijas un citu atbalstu pasākumu diasporas politiskās un pilsoniskās iesaistas veicināšanā. Tāpēc ir svarīgi skaidri un precīzi nodefinēt, kas ir diaspora, lai šos atbalstu pasākumu saņemt visi tie, kuriem tie ir jāsaņem, un lai tos nesaņemt tie, kuriem tie nav jāsaņem. Mēs nevēlamies nevienu diskriminēt vai izslēgt. Bet arī es nebūšu Francijas diaspora, ja Francijas institūtā Rīgā sākšu mācīties franču valodu. Izklāstot visus iepriekš minētos argumentus, es iestājos par to, lai likums virzās uz priekšu otrajā lasījumā un to atbalstīju, bet uz trešo lasījumu jau esmu iesniedzis priekšlikumu, mainot apstiprināto redakciju, lai nodrošinātu, ka juridiskais brāķis nekļūtu par jaunu, citādi ļoti kvalitatīvi izstrādātu likumu klupšanas akmeni. Un lai diasporas likums darbotos tieši tā, kā tam būtu jādarbojas, kā kvalitatīvam atbalsta mehānismam mūsu diasporai. Un visbeidzot, es vēlos arī piebilst, ka paralēli manas iesniegtiem priekšlikumam arī citas Saeimas deputāti ir iesnieguši precizēto versiju, bet es esmu uzrunājis Saeimas juridisko biroju, savadot kopā ar Eiropas tiesas tiesnesi Egilu Levitu, lai arī viņi kopīgi izstrādā tādu redakciju, kas ir juridiski korekta, un lai tas nevarētu raisīt dažādas tiesiskos izaicinājumus tādā gadījumā, ja to pieņem trešajā un galīgajā lasījumā. Tā kā strādāsim, un es vēl esmu apņēmības pilns, ka šajā Saeimā, 12. Saeimā, mēs spēsim pieņemt diasporas likumu trešajā un galīgajā lasījumā. Paldies par jūsu uzmanību!